suena la descarga entre amigos. Oye, qué rico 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 suena. Nulle, viens, trīs, nulle. Šī cipara kombinācija ir pilnīgi visiem salūtiem. Tikai beigās pieliekam klāt tā salūta numuru, kurš patika visvairāk. Maksa par vienu zvanu ir 15 centīm, un no viena telefona numura jūs varat balsot tieši 5 reizes un nevairāk. 3, 2. Tās kuģis jums paziņos rezultātus. Paldies, Kristīne. Neaizmirstam, kāpēc mēs balsojam. Balsojam ļoti vienkāršajiem.